man palūdzu novērtēt forever sažojumu, mini kebabčiki un klasiskie kebabi. Pēc formas spriežot jums ir skaidrs, kā profesionāli viedokli. Es teiktu tā, tas ir tāds labs palīgs aizņemtiem cilvēkiem, varbūt mazliet slinkiem cilvēkiem. Ja? Ir briest kāds dārza baļļuks, grilu pārtīs. Ko mēs darām? Nopērkam šādus kebabčikus. Aizmirstam par marinēšanu, aizmirstam par malšanu, par dažādām citādām galda apglutinošām un laika ietilpīgām lietām. Vajadzīgs tikai grils, ogles aizdedzinām un šos liekam uzreiz patieši uz grila, ātri, garšīgi gatavs. Sākās lietus, kas pie mums nav retums, pārvācamies uz virtuvi iekšā. Mēs to pašu varam veikt uz pannas, ļoti ērti cepās, nerauj klāt, arī ātri un garšīgi gatavs. Nu, un tad jau aiziet improvizācija. Ko vēl mēs varam veikt ar kebabčikiem un mini kebabčikiem? Varam uzburt burvīgu frikadeļu zupu ļoti ātrā laikā. Kas ir vajadzīgs? Sagriežam kebabčiku ar nazi smalkākos gabaliņos un zupa būs gatava ļoti ātri. Skolēni, bērnu vaļļuks, pēc skolas iegāžās bars ar skolēniem mājās, ko darīt? Sagriežam tāpat kā frikateļu zupai kebabčiku mazos gabaliņos, olu, rīvmaize uz pannas un burvīgas kroketītes gatavas. Bērnu vaļļuks izdevies. Kebabčiki ir praktiski gatavi, kas mums atliek pasniegt. Ņemam gruntīgu šķīvi, ieteicams baltu, labāk izcelsies ēdiens. Kartupeli latvietis vienmēr ēdīs visos variantos, bet dārzenis ar to mums bieži pieklibo. Ņemam parasti tomātus, gurķus, papriku, visu, ko tirdziņā pārdod sezonāli. Lapu salātus nežēlojam. Lūdzu, nogaršojiet. Labi, es gribu.